Re, viss ēters ir te! Eksaktās zinātnes var būt saistošas, radošas un saprotamas. Stereotipu, ka tās ir nepopulāras, grib laust Latvijas universitāte, aicinot skolēnus fiziku, ķīmiju, bioloģiju un geogrāfiju apgūt papildus skolas stundām. Šodien Dabas zinātņu akadēmiskajā centrā notika jauno dabas zinātnieku un matemātiķu skolas svētki Es cilvēku zinātnē, kuros skolēni varēja par šīm jomām uzzināt vairāk. Stāsta Liena Baris Sermule. Vismaz daļa no viņiem dienās te nāks arī kā studenti. Par to ir pārliecināti skolēni no visas Latvijas, kuri šodien bija ieradušies Dabas zinātņu akadēmiskajā centrā, lai iepazītu sevi interesējošās eksaktās zinātnes. Šodien viņiem bija iespēja piedalīties dažādās lekcijās un nodarbībās, lai jau pēc tam izvēlētos vienu priekšmetu, ko attiecīgajā fakultātē varētu papildus skolai iepazīt visa mācību gada garumā. Tātad jūsu uzdevums ir salikt vielas. Pareizā secībā. Pasniedzēja lomās studenti vai jaunākie lektori un mācības organizētas tā, lai ir saistoši. Meklē atbildes uz jautājumiem par ķīmiju sadzīvē, kā fizika palīdz sasniegt olimpiskos panākumus, kā uzbūvēt kvantu datoru, ko dara elektroniskais deguns. Daudz interesantāk ir visādi, eksperimenti visādi skolā tikai jārakst. Vai arī nākotnes aiztat ar kaut ko? Es nākotnē domāju par fiziku mācīties. Man interesē ķīmija un vēlējos uzzināt kaut ko vairāk, padarboties jaunajās telpās un arī pabūt šajā jaunajā Latvijas universitātē dabas zinātņu celtnē. Man labākā draudzene no klases, tā kā viņa pats pieteicās, viņa piedāvāja man. Un tā kā es gribu būt astronoms, man nekas neatlika, kā izvēlēties ķīmiju vai fiziku, bet es izvēlēju ķīmiju, jo ķīmija vairāk piesirdziet. Lai arī lēnām, bet skolēnu interesi par eksaktiem priekšmetiem augot, to apliecinot gan tas, kā arvien vairāk izvēlas tos studēt augstskolās, gan arī šādu pasākumu apmeklētība. Un tas toši arī ir tāpēc, ka mēs diezgan daudz par to runājam. Un, protams, ka šie priekšmeti, viņi nav vienkārši. Apgūt fiziku vai ķīmiju ir diezgan smags darbs, bet tas nenozīmē, ka to nevar darīt saistošā, aizraujošā veidā. Un tas ir tas, par ko mēs šeit domājam, lai šis formāts, kādā jaunieši strādā, būtu tāds, kurš jauns cilvēks var uzrunāt. Turklāt jāsāk pēc iespējas ātrāk, jo pēdējās vidusskolas klases jau esot daudz par vēlu, lai sāktu par to interesēties padziļināti. Katru mācību gadu tikai aptuveni 8% izglītojumo kārto izvēle centralizēto eksāmenu bioloģijā, 7% fizikā un 4% ķīmijā. Izglītības ministrs Kārlis Šadurskis gan jau iepriekš norādījis, ka ar laiku ķīmijas, fizikas vai dabas zinību eksāmenu plānots padarīt par obligātu. Pirmie soļi jau spērti šogad, izmēģinot tās augtos pilotu eksāmenus, kā arī būs arī nākamgad. Liena Barsa, Sarmula Rēvā Freimanis, Latvijas televīzija.